Pie mums ir pirmo reizi dot piec vēsturē ieradušies New Wave! Čau! New Wave! Čau, New Wave! Šeit ir četri cilvēki, no kuriem viens es zinu, ka ir bijis jau pie mums ar Bloody Hills. Vikijs Vaitis ir pie mums ciemos arī. Ej, čau! Steps, Tīča un Zantikvariāts ir klāts. What's up? Kur ir apšaudi un kur ir roči? Čau, Tīča! Viņi strādā darbus. Viņam jāstrādā. Repar arī darbu dar, ja? Mētā koks un printē uzlīmes. Nu jā, tas ir. Jā, tā tas ir. Tā, es saprotu, ka nav Latvijā tik viegli reperiem pagaidām, bet izskatās, ka jau baigi labi. Viss iet uz priekšu. Koncerti tur notiek, vai ne? Pilnas auditorijas. Nē, nu kā Prusaks teica, dzīve easy. Bet statistiski mūsu reperiem iet daudz labāk kā reperiem tur pāri okeānam, jo tie krīt, mēs šeit par nāvi runājam. Mēs gudrie reperi. Tie krīt kā mušas. Kas par vainu? Kā jūs to skaidrot? Nu, pat atkal Juice WRLD aizgāja tālēs zilajās. Rest in peace, Juice. Jā, rest in peace. Viņš bija super talentīgs. Rūs Žeks. Bet, šitās te recepšu zāles. Nevajag viņus ēst daudz. Nevajag viņus vispār ēst, nav recepts. Nevajag viņus ēst uzreiz daudz lidostā. Un tad būs daudz lielāks iespējas izdzīvot. Tā kā, sorry par Juice WRLD, bet jā. Tas ar viņu arī notika lidostā, tas jā, faktiski atlipinās. Policija gribēja iztrasīt viņam mantas tā kā mašīna lidmašīnai, kur bija nu, bez tām tabletēm vēl viss kaut kas bija. Un viņš izdomāja, no tām tabletēm varētu ātrāk tikt vaļā viņu sapēdot. Un tad viņam sākās lēkme. Un tie ir ļoti, ļoti smagi opiāti, līdz to tā lēkme tad grūti atrisinām. Un, Jā, izklausās bēdīgi. Jums tā nevajadzētu darīt. Steps jau teica, ka gudrie reperi esat. Bet man liekas, ka tas vispār opiātu tā kā kāds sērga Amerikā tagad šobrīd, kas piemēram bija kaut kādos 70. 80. Ar krēku. Šobrīd ir tā kā ar opiātiem un nu tipa epidēmija. Un man liekas vispār diezgan grūti, ja viņam nu, savāk galas kopā ar to visu situāciju pašai, kā visai valdībai, visam pārējiem. Bet es domāju, viens, otrs, trešais, nu viņi taču redz, kas notiek, vai tad no citu kļūdām neko? Man liekas, ka baigi grūti, kad iedzīvojās tajā slavenības lifestyle, viņi tomēr nāk no lielākā daļa tiem mūzdīt, nāk no tādiem apstākļiem, kur nekā nebija, un tajā laikā jau viņiem patik, teiksim, vielas. Un tad viņi tiek līdz tam punktam, kad viņi var atļauties jebkādu daudzumu, un tas vispār nesapa kabatu, un tad ir ļoti grūti viņiem apstāties, acīm redzot. Kāda būsiet jūs, kad jūs varēsiet atļauties jebko? es noteikti arī turēšu rockstar līmeni augšā, bet man nepatīk opiāti, tā kā I'm good. Ir jāpērk mājas, laivas, dārgi paklāji. Un smuki sienas pūksteņi un tādā garā opiāti nav jāpērk. Tas izklausās daudz prātīgāk. Mm. Nu, man liekas, ka vienkārši tā kā tu strādā, smagi strādā pie tā, lai vienkārši tev pēc tiem gadiem, tu vienkārši esi tik laimīgs, ka tev pat negribas neko. Jā! Tu vienkārši, nu, tu esi priecīgs par savu, nezinu, ģimeni varbūt, vai savu māju, vai savu roli jauno. Tie ir liela fakti. You name it. Tīču, vai tu gribētu dzīvot mužīgi? Nē. Man liekas, ja tu dzīvo pārāk ilgi, tad gan jau kāpnieki. Es nezinu, nē, nu godīgi sakot, es nevarētu, tāpēc, ka, saprot, visu laiku, nu, nav tāda kulminācija tad dzīvē, ja tu dzīvo mūžīgi. Plus arī, tu, man liekas, ja man būtu apziņa, ka es dzīvošu mūžīgi, tad man būtu mazāk motivācija kaut ko izdarīt, nu, jo ir nelimitēts laiks, tad es varēšu slinkot. Atlikt, kas nūzot, tā kā no rīta celties, bet nepiecelties. Hei, mēs baigi gribam dzirdēt jūsu performance no New Wave šajā reizē kopā Wiki White. Tīču šajā dziesmā nepiedalās. Tīču tā kā boss sēdēs malā un kūrēs visu pasauli. Es varu tikmēr īstenībā izdalīt skaistiem radio cilvēkiem dāvanas. Oh. Man ir, esmu sagādājis dāvanas no sava limonāžu un saldumu veikala Exotic Stop. Mēs nedrīkstam ne saldumus, ne limonādes. Es nezinu, jūs tad izdomājat. Mēs atdosim producentiem uzreiz. Jā, mēs atdosim. Paldies, Tīču. Paldies, mīļš. Dzīvajā stikla studijā šajā gadā pirmo reizi debitanti. New Wave. Yeah. Hey, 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 hey. Mata snaga bajas,
Pārāk daudz un smuļājas apkārt. Mātas nāk un mājā, uāuās. Uz rītā uz mājā, es būšu klāt. Mātas nāk un mājās. Pārāk daudz un smuļājas apkārt. Mātas nāk un mājā, uāuās. Uz rītā uz mājā, es būšu klāt. Mātas nāk un mājās, mainījušās kēdes kājās. Puika izaudz pa vīru, paliek nemainīgi stāji. Jauns ceļus vagājot, tas sirdī esmu pagalmā. Pilot man, bet es nevēlētu uz dzīvi ceļot savādāk. Prātā zelta teš un salāt lapas, nes ko tagad teiktu. Papus, nes ko tagad teiktu, tie, kas izvēlējās nebūt blakus. Izceļojas svešus kaktus, tagad pļavā pēt. Greizos ratas piena ceļā, vaļot nakti piepildījis sapņus. Pārāk daudz, pārāk daudz, es esmu jājas. Pārāk daudz, pārāk daudz, es esmu jājas. Es esmu jājas. Pārāk daudz, pārāk daudz, es esmu jājas. Pārāk daudz, pārāk daudz, es esmu jājas. Nezaudēju cerību un tagad skaitu faktus. Broken Hearts Society rakstīts manas custom jakas. Paldies saku visiem puikām, kas man bijuši ir blakus. Uguns, kuru silī sirdi jaunam puikam nevajag jakas. Jīhā! Manas nāku mājās. Pārāk daudz, es esmu jājas apkārt. Mātas nāk un mājā, uāuās. Uz rītā uz mājā, es būšu klāt. Mātas nāk un mājās. Pārāk daudz es muļājas apkārt. Mātas nāk un mājā, uāuās. Uz rītā uz mājā, es būšu klāt. Mātas nāk un mājās. Tu mani sagaidi tur vienmēr. Gaismu mani ieslēdz. Mātas nāk un mājās. Rādi vienmēr piemēr, jo mani dzīve biedē. Plašās taks, kur iet, slidenas ir nu dien. Manā dvēselē tik tumšā, bet tā baltā kā piens. Holy moly, malma, ej! Mīlu tev bez gala, ej! Man sirdī smaga krāva, ej! Ja karsta tā kā lava, ej! Pārāk daudz, es esmu jājas. Es esmu jājas. Pārāk daudz, es esmu jājas. Pārāk daudz, pārāk daudz, es esmu jājas. Pārāk daudz, pārāk daudz, es esmu jājas. Mātas nāk un mājās. Pārāk daudz, es esmu jājas apkārt. Mātas nāk un mājā, uāuās. Uz rītā uz mājā, es būšu klāt. Mātas nāk un mājā. Mātas nāk un mājā, uāuās. Uz rītā uz mājā, es būšu klāt. Es apsolu, yeah. Hey. Pēdējo reizi es apsolu. Pēdējo reizi. Gang, gang. Šautots Radio 5. New Wavy dzīvajā stikla studijā. Labdarības maratonā dod 5. Mēs vīri šeit spēlējam dziesmas par ziedojumiem. Jums kaut kā saviem faniem sveiciens jānodod. Jo savādāk Marta teica, nu pat kā uzsnīgs sniedziņš balts, cik reizes bija pieprasīts? 37. 37 reizes, ja? Nav gan daudz tie cenzētie gabali, kur ir mūsu īpašumā no jums, bet man liekas, ka jūs varat sāktivizēt, lai jūs esat mūsu gada topā, kas būs 31. decembrī, mēs apkoposim jūs pieprasītākās dziesmas. Būtu forši, ja jūs būtu virs uzsnīgs sniedziņš balts. Mēs esam pārliecināti, ka jūsu Instagramā ir liels spēks, jā. Nu, tas tāds caur puķiem, jā. Jau, bet pataisa no iekšā, jā. Aiziet, postiet. Fani mīļie, ja jūs klausaties, lūdzu, ziedojiet par mūsu dziesmām. Tu pieci! Bet izvēlieties, varbūt vislabākās izredzes jums būs tik topā, ja jūs izvēlēsieties vienu par to, jo tad viss aktivizēsies uz to vienu, un tad viņi kāps un apsteigs sniedziņu un apsteigs. Viņi fleksot izklausās labs gabals, ne? Kā mēs viņu radio palaidīsim? Nu, jūs fiks var izcenzēt. Jā, var aiziet uz studiju un viņš pagrāzīt. Nevar oriģinālais audio fails nodeg kopā studiju. Tas nav joks. Jā, tie bija silti Ziemassvētki aptuveni pirms diviem gadiem. Liels paldies, ka jūs atbalstāt mūsu un ar savu ierašanos šodien šeit. Jā, paldies, ka pasaucāt ciemos. Protams, tik uz priekšu un tiekamies vēl un vēl un vēl un vēl. New Wavy! Gang! Hey. Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā dod 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu!